Re, viss ēters ir te! Drīzumā arī Latvijā gaidāma asa lobija cīņa pie Eiropas komisijas topošo bioloģiskās daudzveidības stratēģiju no lauka līdz galdam, kas paredz ievērojami ierobežot pesticīdu lietošanu un palielināt aizsargājumās platības. Tas iepriecina vīdes aizstāvis un bioloģiskos zemniekus, bet satrauc industriālos lauksaimniekus. Un līdz šim lobija cīņā lielzemnieki bijuši spēcīgāki, bet šoreiz vīdes aizstāvi iespējams rāduši sev jaunu spēcīgu aizmuguri un stāsta Ģirts Virbulis. Zemkopības ministrija līdz šim bijusi ļoti atsaucīga industriālo lauksaimnieku prasībām, bet vides aizstāvjiem ar saviem argumentiem bijis grūti rast dzirdīgas ausis Republikas laukuma augstceltnē. Taču šodien zaļajiem atvērās kādas citas durvis – Rīgas pilī. Viņus uz sarunu par Latvijas vides ilgtspējas saglabāšanu aicinājis valsts prezidents Egils Levits. Sarunā piedalījās Latvijas dabas fonda, ornitoloģijas biedrības un bioloģiskās lauksaimniecības asociācijas pārstāvji. Mēs runājam vispār par Latvijas zemkopības lauksaimniecības politikas virzienu un arī par dabas aizsardzību, bet ir jābūt pilnīgi skaidrai politikai, pilnīgi skaidram mēķim, ka mēs zināmā laika posmā tomēr pagriežam šo kursu, šo kuģi šajā virzienā uz zaļo lauksaimniecību. Un es tā labprāt gribētu, lai mēs Latvija būtu priekšgalā šīm jaunajām pārmaiņām, kas saistās ar Eiropas Savienības zaļo kursu. Prezidenta ieskatā lauksaimniecības politikai jābūt orientētai uz atbalstu mazām un vidējām saimniecībām, kā arī pesticīdu izmantošanas ierobežošanu. Tas, viņaprāt, ļautu sabalansēt zemkopju un vides aizstāvju intereses. Vides aizstāvi pēc tikšanās pauda piesardzīgu optimismu par to, ka atraduši sabiedroto Rīgas pilī. Tuvākais solis, kur prezidents varētu būt atbalstoši, tāpat ir Eiropas Savienības bioloģiskās daudzveidības stratēģija, ko Eiropas komisija nesen ir likusi galdā, bet kas vēl būs jāapstiprina dažādos līmeņos Latvijā tai skaitā. Savukārt bioloģiskie lauksaimnieki cer, ka valsts prezidents paskubinās zemkopības ministriju ievērot Eiropas zaļo kursu. Eiropas komisijas piedāvājumi ir samazināt pesticīdu lietojumu par 50% un bioloģiskā lauksaimniecībā platības sertificētās palielināt līdz 25%. Zemkopības ministrijā jaunā lauksaimniecības dokumentā nekas par šo netiek runāts, un bioloģiskai lauksaimniecībai finansējums ir samazināts nākušajam periodam. Rīt prezidents šos jautājumus pārnās arī ar lauksaimnieku organizāciju Zemnieku saima. Ģirts Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.